Tātad, ja būs sakas pa mazu, žņāps kaklu zirgam, ja? Ērti nebūs viņam. Ja būs sakas pa lielu, tad, protams, sitīsies pret krūšu, kuri atkal zirgam nebūs labi. Malnavas koledžā lauksaimnieka profesija pamatā tiek apgūta mācoties praktiski. Ja stundas laikā paredzēts runāt par zirgkopību, tad skolotāji rāda reāls piemērus, lai tādā veidā jaunā viela tiktu apgūta pēc iespējams efektīgāk. Jaunieši regulāri dodas mācīties arī uz zemnieku saimniecībām. Aita ir tāpat kā govs, ir atgremotāji dzīvniekiem visiem ir raksturīgs kā zobu forma un zobu izvirtājums. Ja? Atnesišu tātad aitā ir zobiņa tikai apakšā, augšā zobiņa nav. Jo. Mēs arī esam ļoti pateicīgi tām saimniecībām, kas ir šeit apkārt, kas mūs uzņem, kas mūs māca, kas rāda, ja? Jo nu, ne katrs gribēs savā saimniecībā laist teiksim, tādu bariņu drošu jauniešu, kuri visu grib redzēt, visu grib piebāst savus pirkstus. Ja? Un tas tomēr ir arī tāds zināms audzinošs darbs. Tā ka īstenībā mūsu zemnieki veic arī audzinošu darbu. Palīdz mums kā skolotājiem, ja, un tas, šī sadarbība ļoti svarīga, ja, jo nu, teorētiski nevar lopkopību iemācīt. Tie jaunieši, kuri nāk mācīties lauksaimniecību lielākoties ar šo jomu, saistīti arī mājās, tāpēc apmācības process skolotāji ar skolēniem var notikt jau diskusiju līmenī. Ir jaunieši, kuru vecākiem ir zemnieku saimniecības, viņi jau ir izdomājuši, ka viņi turpinās savu vecāku iesākto, un mājās, ko strādājot kopā ar vecākiem, viņi jau no mazām dienām ir lietas kursā par to, kas notiekās laukos, viņu saimniecībā, kā notiekās dažādi tie tehnoloģiskie procesi, kad ko dara. Topošajiem lauksaimniekiem jāmācās arī tehniskas lietas, piemēram, jāprot braukt ar traktoru. Kā viens no šīs prasmes pārbaudījumiem ir traktora ar piekabi precīzi iedzīšana garāžā. Lai gan puišiem tas izdodas ātrāk, tomēr arī meitenes ar šo uzdevumu tiek veiksmīgi galā. Jāteic, meitenēm nesagādā grūtības arī lauksaimniecības tehnikas remontēšana. Nu šeit lauksaimnieki pirmais kurs iemācās nu, ātrumkarbu uzbūvi, motoru uzbūvi. Cik sarežģīti tas ir priekš audzēkņiem, vai viņiem ir tas priekšstats jau nākot pie jums, vai tomēr jāmācās ir visas no sākuma? Dažiem ir, bet lielākā daļa tomēr nav. Nu, jaucot, skatoties, gūst kaut kādas iemaņas. Te ir arī meitenes, kā meitenēm veicās? Meitenēm tās priekšzināšanas ir sliktākas, ja, bet strādāt tāda gribēšana ir lielāka pat nekā puiši. Jaunieši apgūstot lauksaimnieku iemaņas lielākoties ir pārliecināti, ka pabeidzot skolu turpinās strādāt šajā jomā. Kāds atgriezīsies mājās, lai pārņemtu vecāku saimniecību, cits ir pārliecināts, ka mēģinās veidot to pats. Pašam sanāk tur kultivēt ārts, sētī, tur tos lopus barot, nu viss, kas notiek, nu kā lauksaimniekiem. Nu cik gadiem tad jau tu gāji vecākiem palīgā? Ja nemaldos, jau es no bērna, kā es, nu, cik atceros, uz traktoru jau braucu 12 gadi, laikam. Es pats no laukiem vairāk saistos. Un tā, vairāk kaut ko saprotu, pašam patiek. Ko pēc tam domā darīt? Un ko pabeigsi? Es, nu, pie kādā saimnieka pastrādāt, varbūt. Sev kādu saimniecību varbūt. Kā ir pirmais gads, jo tei būs pabeigts, kāds ir tas priekšstats par šo skolu, par mācībām? Nu, man mācībās ir labi un jā, priekšstats tas labākais stundās. Lauksaimniecības tehnikā prakse patīk, jaukt ārā motorus, augstspiedienas upni šeit izjaucām. Ko nākotnē domāt darīt? Nu, man ir plāns varbūt kādu biznesu uzsākt, ražot, nīvis taisīt, turpināšu lauksaimniecību, nekur nepazudīšu. Malnavas koledžas apsaimniekošanā ir 90 hektāri zemes, tāpēc arī agronomija topošie lauksaimnieki dodas apgūt praktisku uz lauka. Līdzīgi kā citās profesijās arī lauksaimniekiem jāmācās visu mūžu, jo laikam ejot mainās gan tehnoloģijas, gan iespējas kā attīstīties. Skolotājs priežot paši pēc savas pieredzes ir pārliecināti, ka jauniešiem iegūstot diplomu ir iespējams pašiem sākt strādāt. Es, kad sāku mācīties, man nebija ne tā pamata, ne tā savas saimniecības. Nu, pašlaik mums ir saimniecība ar vīru 300 hektāru, mums ir gaļas lielopi, arī 30 gabali pašlaik. Nu, es teikšu, mēs sākām no nulles pēc Malnavas obi divi. Mums nebija vecāki, kas gaidīja lielām saimniecībām, jo daļai Malnavas audzēkņi tiešām ir lielas un spēcīgas saimniecības.
Jauniešiem Malnavas koledžā līdzīgi tāpat kā citās mācību iestādēs pavisam drīz sāksies brīvdienas, kuras jaunieši pavadīs strādājot un pilnveidojot praktiskās iemaņas savu vecāku saimniecībās.